Esiet sveicināti, dargie līdzjutēji! Atrodamies mēs Ventspilī, kur futbola klubs Ventspils uzņems futbola klubu Spartaks Latvijas Optibet Vīslīga futbolā. Pirmais un otrais aplis ir aizvadīts, atlikuši vēl divi, tas nozīmē, ka esam pāri pusei. Un abas divas komandas, gan Ventspils, gan Spartaks iepriekšējās kārtās piedzīvoja diezgan nepatīkamus mirkļus futbola laukumā. Edgars Maļcevs varēs svilt pirmo reizi šajā spēlē un spēle ir sākusies ar bumbu Ventspils futbola komandā. Tosinam, ne Osipovs tomēr, tagad Tosins pie bumbas, bet viņa Krautmanis, Tosins pret Krautmani. Atspēlē apakaļ Milēlā, otrais sidiens Milēlām, lielais sidiens un šeit jau Meļničenko glābi savu komandu. Lieliski Milēlā ir tendēts uz vērtiem, pulsargs redzam, otrais sidiens 7 minūšu laikā. Ar bumbu garā piespēl šeit, vai Navirosa panāks, vai Mamaks Navirosa, Baturins atstājas vārti, tukšu vārti. Un šeit Navirosa 1-0, Spartaks ir vadībā! Spartaks gūst vārtu spēles 13. Minūtē, savus otros vārtus gūst Čikezī Miraklis Navirosa. Sipaus izvēl kārā Spartakieši, un šeit agals vārums tiek līdz bumbai. Un šeit Olim Bašovs pagarin, un Stugļu sitiens ir Boģāts Alijs, Stugļu otrs sitiens, un ļoti labāk spēlē Melničenko. Redzīgi vārti, ir centrējums, Svārbs mēģināk, un Osipovs sitiens, vārtu stāps, glābis, pārtā komanda uzbrukums turpinās. Vilela mēģina atgriezties apkaļ sodlaukumā, bet bumbu pārtaļ, Krautmanis to atņem. Un atkal zaudēja Ventspilnieku Vardan Jānis, Vardenis jūtas priekšu, lai nevajag steigties Vardan Jānis, palabīja Vukmaniča, viņš vieto piespēl lieliski Vukmaničam, sidiens, nav vārtu, lieliski epizode Spartakam, gūt savus otros vārds, īsti neapmierināts ir Vukmaniča piespēl radika, tos uz pret diviem, jo ir centrējums, un šeit Kramēns, bet tieši uz Osipovs mūsu piespēl Vilēlam, un ir divi vārtu stabi, un vēl trešais! Un vārti Danils Olim Bašēvs tomēr izlīdzina rezultātu. Atgriezies Ventspilī, beidzot gūti vārti, pirmie vārti viņam šajā sezonā. Vilēlam, Vilēlam uz otru malu, ne, šeit viņš jālabā, lai Tosinātu pāri, un šeit Krautmanis pret Tosinu, un Tosins! Tosins Aieguns! Minūtes laikā Ventspils izvirzās vadībā. Un šeit pārkāpums ten Krautmanim, viennozīmīgs, 100% pārkāpums. 2-2. Gandrīz mazliet pietrūka Ivanam Baturinam. Spartaks izlīdzina rezultātu. Redzam, īsti līksmības nav. Šeit lieliski piespēle. Bums tiek un Bašovs centrējums. Un tur Tosins ļoti akrobātiski. Tiek līdz sitienam Tosins Aieguns, bet bumba ir pāri vārtiem. Piespēl starp līnijām Žožo bumbu neuzsarbē bumbu, tiek līdz Tosinam Tosins. Šeit viņam palīdz Vilēlā, Tosins lielis mēģinās svāru, bet atrod Žo un šeit Meļničenko. Vitālis Meļničenko glāb savu komandu. Vilēlā bumbu pieņem. Tur viņam palīdz Ulim Bašovs. Ulim Bašovs bumbu paļam, jau šodlokumā atradīs pārdiem Ulim Bašovs. Glāb uz otru līniju, šonai trapa bumbu bumbu pie Tosin. Tosins idens Meļničenso glāb. Šeit Tosins pār pa sev mēģināja sit, un tas ir noteikumi pārkāpu. Protams, un ir Maļcevs arī nosvilps šo epizodu. Lielis piespēl Žo. Žo bumbu panāks, panāk. Novāc viņš Krautmani. Mēļa novāca Rečiski, piespēle, un šeit Tosina sitiens ir bloķēts, un Vilēlā! Jā, bomba lido garām pašo vārta devītniekam. Vilēlam nesanāk vēl atklāt savu vārta ražu. Čarpeķērsiņā Tīdenbergu, Tīdenbergs lēc augstāk. Nē, tas bija Ļočikovs šeit Čarpeķērs, un šeit Vukmaniči netiek līdz bumbai. Un tas ir arī viss. 2-2 ir beigusies šī spēle. Ļoti interesanta, notikumiem bagāta spēle. Pēc tās nešķirtīja. 2-2.